jūs vēlaties iepazīt Daugavpili, tad jums noteikti ir jāatbrauc uz Daugavpils pilsētas svētkiem, jo tā ir lieliska iespēja iepazīt Daugavpili no visām pusēm un arī piedalīties dažādos konkursos un būt kā skatītājiem un vērot interesantos koncertus un arī paskatīties uz Daugavpils radošiem cilvēkiem un it īpaši jaunieši ir ļoti aktīvi un piedalās dažādos priekšnesumos. Vieta, kur jaunieši paši izrāda iniciatīvu savu ideju realizēšanā un sadarbojoties roku rokā ar jauniešu lietu darbiniekiem, nonāk pie rezultāta. Kas ir kopīgi saviem novadiem? Sakārtot infrastruktūra. Projektu konkurss, kurā ir iespējams iegūt pašvaldības līdzfinansējumu savas idejas īstenošanai. Novada jauniešiem kopīgas apmācības, kurās tiek nodotas zināšanas citiem jauniešiem. Kopīgi jauniešu formi, kurās rodam risinājums problēmām. Kā arī pašvaldības un uzņēmējs sniedz iespēju gūt darba pieredzi strādājot vasarā. Un ticiet, jauniešiem Rīgā ir ļoti daudz nevalstisko organizāciju, kur iesaistīties. Lai tās vienmēr varētu attīstīties, tam pieejam gan bezmaksas resursi, gan kapacitātes stiprināšanas projektu konkursu, kā arī jau 7. Gadu norisinās Kaņieru inovāciju konferences darbā ar jaunatni. Tev neinteresē biedrības, bet vēlies būt aktīvs? Dodies uz kādu no skateparku laukumiem vai pievienojies braucienā pa ielām. Vai izvēlies arī kādu no 11 sporta skolām vai neskaitāmiem bezmaksas sporta treniņiem? Gribi attīstīt kādu savu talantu? Tad pievienojies kādai no 13 interešu izglītības skolām ar 100 pulciņu katrā no tām. Vai arī baudi kādu no bezmaksas koncertiem Rīgā? Tici, tādu ir daudz! Tāda ir mūsu Rīga, iespējām bagāta vieta izglītībai, līdzlībai, izklaidai. Vieta jauniešiem!